Čelsies sveiciens vlogums dienā numur 8. Šodien ir ieplānota tāda visai aizraujoša diena, jo pie manas ciemos brauks mana brāļmeita Elīza. Mums būs mūsu ierastais, tradicionālais meiteņu sleepovers, bet ar tādu nelielu Ziemassvētku piesitienu, jo mēs uztaisīsim piparkūku maiņas. Ja jūs skatījāties manas vlogums video pirms 2 gadiem, tad jūs iespējams atcerieties to, cik tas izaicinoši priekš manas bija. Tādā ziņā, ka man nekādīgi nelipa kopā tās sienas ar jumtu, un tur bija vienkārši dizasters. Bet nu redzēsim, kā man ies šogad, un starp citu runājot par izaicinājumiem, tad ejam noskaidrot, kāds ir mans šīs dienas vlogmas izaicinājums. Nu, ko man šo nesagatavot? Nu, redzēsim, cerams, ka kaut kas patīk savai palīdz. Man liekas, tur reāli nav vairāk nekā daudz. Pāris dienas vēl tikai palikušas vlogmasā ir, un tad šodien es uztaisīšu lielas pankūku pusdienas. Yes! Tev riktīgs iegums, un Elcim arī, jo mums šodien... Jā. Elcis brauc ciemos viņa arī gar šo pankūkas. Tagad brauc pakaļ Elīzai, tā kā tiekamies. Čau, Elci! Čau! Nu, esi excited? Esmu ļoti excited. Esmu gatava taisīt? Jā. Maiņu? Savas pirmā reize, kad taisi maiņu? Vispār jā. Ok, tad tev ir daudz kas priekšā. Tad mēs esam tagad atbraukuši līdz veiklam, nopirksim kaut ko šai dienai, kaut ko graužam, ādam vai ne? Jā. Un pēc tam vēl ir Omnivā. Jāpaņem vienu paciņu, tā kā. Let's go! Vīnu ekspres Elcīšu, tā garšo, vai ne? Jā, man ļoti garšo. Starp citu, zini, ar ko tev šodien ir paveicies? Ar tevi. Oh, you're so cute! Bet šodien ir paveicies ar to, ka es vlogmas izaicinājumā izvilku, ka es šodien taisu lielas pankūku pusdienas. Ai, nu? Jā! Damn! Esot nevaršanā. Veiklā bija ļoti daudz cilvēks. Nekad sākā nebija redzējusi nu tā, kad visi gaitina, koridori, veikali, visi pilni. Es aizgāju līdz pakomātam, un man ir atnācis sūtījums no Pixi. Tā kā es viņu uztaisīšu tādu ātro unboxingu. Cik skaisti! Ļoti, ļoti skaisti. Glow out with Pixi, un tad te ir... Te ir pārāk daudz, lai varētu otru pastāstīt. Skrops, tuša, primeris, šis ir lūpu balzāms, šis ir vaigu sārtums, šitie teistās superīgi, tas, man liekas, ir šitās acu ānis, un arī acu zīmolītis. Esam mājās, bet mums īsti nesanāks tās pankūku pusdienas, sanāks vairāk... Pankūku vakariņas. Pankūku vakariņas, jā, mums reāli laiks. Paskrainē. Man ļoti man uztaisīja pāris bildes. Mēs viņām vien, ne? Iemeslu dēļ mums sanāks pankūku vakariņas. Jā. Bet nekās daudz būs drīz mājās, un tad viņš arī vismaz dabūs pankūkas. Ņemot vairāk, tas ir viņa izaicinājums arī, vai ne? Protams, ka šis būs tāds slinko pankūku variants, bet Elci, ja tev ir iespēja izvēlēties, tātad lūdzu. Vai nu iecienītās vai plānās pankūkas? Plānās pankūkas ļoti gašīgi. Šis arī. Ātrākas būs tās maziņās, bet, nu, man arī labāk ar šo plānās pankūks. Ja man plānās pankūks. Ok, it's a deal. Elcītes manas Instagram bildes iedvesmot, man paprasīja šodien karstu šokolādu. Šī gan ir bez Baileys, jā. Es iepriekšējā vlogā taisīju Ziemassvētku kokteļu recepti ar liķiem, bet tev būs lūk šis te kakao un pankūciņas. Mums jāstāj pārstrītām gan arī, jā? Jā. Lielaiks! Elcītes būs kompānijā, un mēs kopā attaisīsim advents kalendārs. Turēs nogaršot visu saldumus, jo es jau, man liekas, visu esmu nogaršojis, un tad šodien ir
17. decembris. Jā. Deizija arī grib nokast šo. Un es neesmu attaisījusi 15-16, tad 3 lodziņus, vai ne? Manā ir futbols. Vai ne? Par trešo vietu cīnās Horvātija ar Maroku. Bet jā, tāds, uķi šodien. Taisam vaļā 15. Un šīdienas fakts ir... Latviešu angļu valodā, jo latviešu valodā to noteikti nevar iztulkot. What do you get if you cross Santa with a dog? A Christmas quacker. Esam tu šodien nogaršos stingers, lūdzu. Tā es varu aizsmēt, tā es ir šo 17. lūdzu. Jautājums ir... Klausies, ja? Why are Christmas trees so bad at sewing? They always drop their needles. Super. Lockhart's. Šitā ir riktīgi garšīgi. Pagaršo pēckončus, vai ne? Tas mēs zinās. Pēc. Tu nezin, kas ir pēckončus? Es nezinu, vai ir nosaukums. Pēc! Nu, reāls. Gen Z un millennial moments. Ok. Pagaršo. Pagaršo trambal. Nu, tā kā pārsta. Rodīt. Aura! Kuršāt pankūkas? Elijā! Kuršāt pankūkas? Kuršāt pankūkas? Es tās paglabāju dāvim, bet izskatās, ka es paglabāju Aurelijai. Ko notiek? Aiziet kā plējā. Lejā, kā plējā no krāsla. Viss. Kāds ir tos verdikts? Nu, tāda izteikta garša, bet nosteikti kā pa pusē garšīga. Nav mana mīļākā. Pa pusē garšīga. Tie jautājumi ir tik smīlīgi. When is a boat just like snow? When it's a drift? Ok, labais. Un šodien tu vēl nogaršosi refreshers, lūdzu. Jā, šeidrši. Labi? Mhm. Asos. Asos. Ceramies klāt. 15. kastītē. Parāk viegli. Mums iekšā ir... Tas ir uzlīmītas. Uz nagiem. Jūs pēc cik liela 25. Es nezināju, ka ir 25. kastīte. Jo man liekas, ka ir tikai 24. Es īpaši tā kā nelasīju, lai nespoilot sev, kas ir pēc iekšā. Cis? Nē, atsumoska. Self-forming steam mask. Kā tā ir sildošā. Jā, laikam pēc tā kā galvasāpēm. Jā, migrēnām, galvasāpēm. 17. kastītē. Arī tāda plāna. Un viegli arī vēl viena maska. Tā ir izgaismojoša maska ar C vitamīnu. Tējas atvents kalendārs, garšos ar mani šovakar kā tēja? Es domāju, ka jā. Tās ir 15. datuma tēja ir... Baimūtan! Baimūtan! Apskatīs, pēc ko tas nozīmē. Tā ir ekoloģiska baltā tēja. Baimūtan! Baltā tēja, jā, ir arī baltās tējas. Šitā izklotot pēc tās, ko es esmu gribētu nogaršot. Tad 16. mums ir zimt vai cimt Zauber, Zauber, nezinu kā īsti vislabākā. Nevis angļus, kur vācu valodā tu izrināt, mēs ir tika paša ilustrācija. Un tam savukārt ir ekoloģiski zālīšu garšvielu tēja Cinnamon Magic. Tad ir kanēla. Ok. Un 17. mums ir Reine Nervens... Sake. Ekoloģiski zālīšu tēja Calm Your Nerves. Ok. Tajam 16. Tas ir 16. jā. Ok. Lūdzu. Paldies. Un tad ko tev prāt man šokar vajag? Baltmotēju vai nomierinātā? Es tā kā neesmu vajag satraukšies, tā kā lai iet baltātēju, jā? Ok. Un tad pēdējais advents kalendārs. Pūzles. Droši tais varā savējo. Mēs šokarā divas saliksim, tad sastais. Sastais būs tevējies, jā. Un kā tev liekas? Un pēc jums sacensību? Uztaisam divai. Kur ātrāk savas kuru? Liekšs svēr, bet labs. Ok. Čin čin par 8. labos dienu. Man nē, ļoti labi. Nedaudz dīvaini garšīgi, godīgi, jā. Ļoti garšīga. Man garšo baltā tējas. Man ir vismīļākā viena no tējām ir apsaras baltā tēja ar mango garšu. Ļoti, ļoti labi. Man tāda dīvaiņa, godīgi. Nebūs tavu, jā? Jā. Kādas tējas parasti dzēļ? Es ar malno man ļoti garšo.
Nu ko, man izskatās, ka ir jāliek lok šis te, es pateicu pēc tā sarkanā ritenīša, savukārt tev ir otrā pusē, es nezinu, kā mēs varēsim skatīties, abas divas tev ir jāliek šitais, man šeit tev īstenībā ir grūtāks. Jā. Jo tev ir tā kā vairāk baltais, man ir bišķī tā kā krāsaināks, bet nu, tu teici, ka tev ļoti labi padodās puzles, tā kā we shall see. Nu, es vienkārši tā pateicu. 3, 2, 1, aiziet! Tad mēs sākam? Sākam. Kāds parasti ar to darām? Vai tu neatdalās? Es baigi neliek, ka daudz būs tā kā improvizēju, zini kā? Okay. Es nu parasti, ka cik es esmu likusi, es lieku rāmi. Elce! Jā, man te bišķiņi salikts. Kas tev tev notic? Tev ir salikts kaut kas no vidiem, kaut kas no maliņām, jā? Jā, tev ir salikts, jā. Lai, gribu, lai es tev palīdzu? Jā, lūdzu. Bet, es uzvarēju? Jā, es uzvarēju. Jā, bija grūtāk. Elcīts man šokar palīdzēs uztaisīt vēl viens bildītis. Jā. Tas būs Instagram konkursam, es to viņu parādīšu, kas būs balvā. Bet es Amazonā pasūtīju lūk šādus 10 spīdumiņus matiem, mēs šokar pirmo reizi tos iemērināsim, ieliks miekšā matos. Jo man sadarbība ir ar VEL un ar OPI. Jābūt ir kādiem 300 dažādu veidu krāsu spīdumiem. 6 plus, es domāju, ka mēs esam šajā auditorijā. Es esmu redzējis vairākus TikTok video. Es arī. Un es gribu vēl pamēģināt. Tā kā vielotos. Ok. Smuki! Jā. Nu, ko tu saki? Ļoti spīdīgi. Bišķiņ netiedz, no. Smuk! Tikai štēpus ar bišķiņ mazāk ir vajadzēt. Jā, es pielikšu tur vēl, jā. Pulkstens ir 10, vai ne? Mēs tagad taisīsim. Un mēs tagad tagad taisīsim piparkūku mainus, un mums būs tāds elements vēl klāt, vai ne? Mēs Instagramā uzjautājām. Jā, mēs šis vai tas, this or that, lai ieliek savas variantas. Nu ko, Ludzu? Paldies. Sabu citu ievērojam, jā, ka šīs te ir ražotas, izveidotas Ukrainā. Forši, forši, ka arī šādā veidā atbalstam Ukrainu. Tik labi smaržo. Varam vai tagad pēc? Mēs savējot! Es tur citu nopirku arī mani klienca IKEA, šādu te dekorēšanas komplektiņu. Gadījumā, ja mēs vēlamies vēl kādu krāsu pieklāt vai kaut ko, es tikai nopirku rītdien piparku cepšanai, kas būs ganāk mielbogā ar māmas kopā, māmas atbrauktējums arī. Izlasām instrukciju, jo es esmu jau visu vajadzēt šo tādu. Mums vajag vienu olu. Nē, vajag olas, olas balta. Stāja, ka tā kā šitā tā. Nāstāja to dzeltumu olā iekšā. Uzmanīgi, uzmanīgi, to sānu. Pagad tas jau notiek vēl kā? Jā, ļoti labi, tā tur viena čomaliņa jāizņem ārā. Šur un es satraucos visiem. Es jau satraucos. Mēs to olas baltumu saputojam ar slotiņu. Tev ir? Kuras man šeit galvā. Jā, tā kā būs ar karotis, ticamās, un tad ir jāprevieno klātas cukuriņš. Kā ietelts? Tā kā izskatās. Šo neatkārtojiet mājās, jo reāli ar rokā krampi dabūt. Kādu SpongeBob time card man vajadzēs likt? 2 years later. Tieši tā. Bet ir jau progress.
Here ir jau prūks. Viss šeit. Many, many minutes later. We did it! Mums tas ir izdevās. Divas gadus vēlāk mums yeah. ir. Nu, tāds diezgan pastīgs putiņš. Tagad mēs liekam iekšā pūdeču. Es tikai tagad, kad man Elsa pateica, mēs neesam nevienu tā kā faktu. Nu, ne faktu, bet this or that. Jā, uzspēlējuši. Uzspēlējuši, kā visi ceramies klāt. Jā. Sāksim ar jautājumu. Kaķis vai suns? Suns. Uzreiz atbildēju, nu? Jā. Es varšu diplomātiski un teikšu, kā bija dzīve. Esmu tā kā vairāk pa dzīves suņa cilvēku, tā kā man ir Mikijs. Viņš man pavisam noteikti ir padarījis arī par kaķu cilvēku, jo kaķi tomēr arī ir tīgi tīk forši. Vasara vai ziema? Vasara. Es arī saku vasara. Home Alone 1 vai Home Alone 2? Es domāju Home Alone 1. Home Alone 1. Man arī patīk pirmā labā. Bet, nu, principā viss īstenībā tur ir tīk forši, kurās ir šitais te... Collins, nē, kas tas doktīvs? Es atveras doktīvs. Makalkins, kāds ir bija vārds? Kevins? Jā, Kevins ir tāds filmā. Nu, mēs atradīsim un ieliksim. Man jā, tagad. Hey Siri, what's the name of the actor in Home Alone 1? Makalais Kalki. Jā, man arī patīk tās filmas, sarāk, kur viņš bija. Jā. Nesinēt Jāņus vai nesinēt Dievsvētus? Jā, man mīļākie svēki, tā kā labāk, ja mēs un nezinu svēkus. Abi, nu tā kā es labāk... Kā, abas divas nesmējās? Labs, ka nē! Kas bija Jānis? Es nevaru saprat, man tā 50-50. Man kā ļoti patīk abi šie svēki. McDonald's vai Hesburgers? Hesburgers 100%. McDonald's 100%. Nekā kā es negašu McDonald's burgeri. Rīts vai vakars? Kā tu domā? Rīts. Jā? Jā. Kas tā? Kurš tā? Man laikam vairāk sadās vakaru. Jaunas drēbes vai jauns telefons? Jaunas drēbes. Nopien? Es nebūtu jauns telefons. Es nezinu. Man jau, es domāju, ir pietiekami jaunas telefons. Tā kā, ja šobrīd, man tā kā nevajag jaunas telefons. Ok. Bet savāk izvēlēs jaunas drēbes. Nu, es labprāt tam mēģināt šarpas no iPhone. Sāļies vai saldēt popkorns? Saldēs. Vai kā saldēs, jā. Vai tu sāļies arī jau kašā? Man arī. Hello! Hello! Čau, Dāvi. Čau. Skaties, kas tev ir? Pārpalīkumi. Tu gribi zināt, kas notika ar to augšķējo pankūku? Nu. Viņa kāds uzēdna daudz. Jā, man minēja Aurēlī. Jā. Bet mēs tev saglabājām speciāli vasalas, nu, tagad jau 4,5 pankūkus, bet challenge ir izpildīts, jā? Tev vai grāmatu? Grāmatu. Mežam to visar. Jā. Futbols vai basketbols? Futbols. Futbols, pēc kā teikt, ir futbols, bet man atbildi ir basketbols. Man patīk, ka jau spēlēt basketbols. Burgers vai pizza? Šī ir ļoti izvēlēt. Pizza. Standard pizza. 100% pizza. Tā jau vajag pizza dienas. Ok. Naudi vai brīvais laiks? Naudi brīvais laiks. Brīvais laiks, jā. Es visu dzīvi valkā tikai džins vai vairs nekad nevilk džins? Nu tad laikam vairs nekad. Jā, mums pats. Ziemassvētki ar ģimeni vai ar draugiem? Ar ģimeni. Ar ģimeni. Nē. Grūti, bet var. Var, jā. Ar jumtu būs uz grūtāk, jā. Kā tev tas notika? Ko man darīs? Grūtība? Kāds man šitais nelīja? Hel, tu krīs! Krīs! Man arī krīs! Es nevar! Nu, kā mums te izskatās, man knapi, bet turās kopā. Mums ir tagad pats trakākais ir jumts un dāvs, ir skaidrs kaut crazy auto video, tā kā sorry par troksni, bet ķeramies visu grūtākajai daļai klāt. Tad ir bišķi tādi zasturs notika ar, ar glazūru. Par brīnumu, bet izskatās, ka mums savām divām turās mājiņas. Mums
darbi ir gatavi. Mums vēl liek bail viņu celt augšā. Lūk, šādi izskatās manējās, pēc tam parādīšu to plānā. Šobrīd uzlikšu pa virsu. Un tad mans dienas jautājums ir jums jānobalso komentārā. Kura no mājām jums patika labāk? Manējā vai Elīzes? Mums ir palikuši vēl divi jautājumi šeit no mūsu this or that. Un tad pirmais jautājums ir mans vai Izin? Izin. Un arī Izija. Un ja uztaisīt bildi baltā vai melnā zirgā? Melnā zirgā. Es laikam arī balsošu par melnā zirgu. Kaut kā liekas tāds pašs konstants. Jā. Bet jā, tas ir viss. Man ir ļoti, ļoti liels prieks, ka jūs noskatāties šo video. Es ceru, ka jums tas patika. Jā, man arī. Un tiekamies jau rītdien, jo es nākamo vlogu publicēšu arī jau rītdien jums. Un mēs cepsim tikai kokas. Atā! Atā! Es jūtu, ka šo video būs blooper. Jā, es arī jau. Nu jā, jāsaka, gandrīz jau vakaram, jo pulkstenis ir ap diviem. Pārāk daudz liek informāciju. Ak, dievs, es nevaru. Vēl pat sakrapo kaut kā? Nē, šis ir jau pilnīgi zāsts. Tu tā patēsi tāds, ka es vēl nebija vēl gatava apsādusies. Nu, es ļoti atvainojos. Es ļoti piedod. Es ir sliktākais, kas varu. Teica, ja pašs cilvēks varu notikusi sliktākais.